Re, viss ēters ir te! Un plūdi ir skāruši arī pilsētas uzņēmums. Viens no tiem Ošu kalni aplūdusi kompānijas teritorijas Zāģētava, Baļķu novietnes un pat birojas. Jēkabpilī Ošu kalns vadība bažījās, ka plūdu radītie traucējumi uzņēmumam liekas nodrošināt tālāk savu darbību. Un tas savukārt veidos problēmas ar darbinieku noturēšanu, kuri laika gaitā varētu sākt meklēt alternatīvas darba vietas. Lielākā cīņa jau bija piekdienas naktī, kad evakuējām pilnīgi visu tehniku. Mums ir tur pie 300 tehnikas vienībām, un visas viņas vajadzēja kaut kur droši pārvest. Lielākā daļa izdevās, kaut kāda daļa varbūt neizdevās. Tālāk sestdien no rīta puses sākas strauja ūdens līmeņa celšanās mums teritorijā no tālā, no Zāģētavas gala. Nu, un burtiski tur līdz pusdienām jau blakus birojas jau bija jau ūdenī. Zīmē, ka plūdu zona uzņēmuma teritorijā bijusi arī iepriekšējos lielajos plūdos 1981. Gadā, tomēr ne tādā līmenī kā šobrīd. Uzņēmuma darbinieki kopš piekdienas devušies palīgā pašvaldībai kopā ar vēl vairākiem privātiem uzņēmiem ar savas tehnikas palīdzību cenšoties glābt pilsētu.